Esi sveicināts topošais vai esošais deju skolotāji. Šajā video tu redzēsi hardcore treniņu stundu. Tad treniņu stunda pusotras stundas garumā. Sāksim uz vietas, un tad aizies diagonāls, un beigās, protams, arī stiepšanās. Te ir iekļaut diezgan daudz elementi, kombinācijas, un tu vari pats izvēlēties varbūt tikai vienu kombināciju, kur tu esi ieraudzījis, šito es varētu viņiem iedot varbūt vairāk, varbūt krietni vairāk, bet es saviem dejotājiem esmu devusi arī šādas treniņu stundas. Nedaudz, bet tādas parasti var iedot sezonas sākumā, kad vēl nav repertuārs tik skaidrs. Un ja arī dejotāji vēl nav sanākuši tā, ka tur normāli dejām strādā. Padaudz meiteņu un daži džeki, piemēram, kāds nereti arī gadījies manā darba pieredzē. Jā, un tad var iedot viņiem šādas kustības arī pa pāriem. Tās gan šeit nebūs, bet es saku, ja tu puiši pamaz, piemēram, tad ko tu pa pāriem tur izdarīsi īsti neko. Lūdzu, izmantojiet savā darbā, neaizmirstiet nospiest uz subscribe, uz like, uz zvaniņu un ierakstiet komentārā, kas patika, kas nepatika, ko varētu labāk, ko varbūt nevarētu labāk. Un ceru, ka tas būs tev noderīgs. Tiekamies kāds no skatuviem. Tātad iesildīšanos mēs sākam ar galvas grozīšanu. Protams, dažādi veidi, kā sākt. Var sākt arī no apakšas ar pēdām, un tad iet pamazām uz augšu. Bet šoreiz ir tā, ka sākam ar augšu. Un kā tik to galvu nevar pagrozīt. Pa labi, pa kreisi, rekur uz sānu. Tie roka ir svarīgi tikai ar rokas svaru. Mēs speciāli negriežam, nespiežam to galvu lejā. Dejotāji, kas var raust mierīgi pilkt pie pleca, tad droši to dara. Katram ir sava tā fleksibilitāte un katrs dara pēc savām iespējām. Tad nekas ar varu te nav jādara. Jā. Un galvu uz aizguris neapļoju, tikai caur priekšu. Un pēc galvas apjošanas tad var pieslēgt plecus, ja, tātad ejam uz leju. Un jā, plecu kustināšana var būt dažādi. Jā, šeit es tā kā no aizguras uz priekšu, tad pa vienam uz atpakaļ. Bet šeit ļaujiet vaļu savam radošumam un ik pa laikam pamainiet tās nianses ļoti. Sanāk, ka dejotājs tā kā nepierod pie viena veida, bet viņam tā kā bišķi jāpiedomā līdzi. Plecus var kustināt arī šādi, jau ar lielāku rādījus, un šajā gadījumā ir tā, ka kad apļo plecus uz priekšu, ka arī, jāsaka, no sāni jau rāda, ka arī gurnas palaiž uz priekšu. Tā visa mugura veidojas. Tā kā tāda kūkumiņa. Un labi pielikt klāt jau arī ar iesēdienu, arī kājas pamazām sāk ieslēgties. Šie ir tādi spēka vingrinājumi. Ja no visa spēka tās rokas ir jāliek tā, ka viņas pilnīgi trīc. Un es to saucu par Schwarzenegger kustību, jo viņi bišķiņ atgādina tādu. Jā, tas tāds biceps sasprindzināšana, tas ir tāds jā, izteikts spēks. Un te var pajokot par peļvēdriņiem, kaut ko tam līdzīgi. Dejotājiem parasti patīk. Un jā, šeit ir svarīgi neatlaist nevienā brīdī rokas vaļā, visu laiku turēt viņas sasprindzinātas. Un tā plauksta atvēršana arī tā var būt un aizvēršana mūzikā uz 1 vai uz 4. Un tā, kad ir uztaisīts līdz plecu līnijai, tad pēc tam var taisīt arī augstāk. Tā kā paplašinam to. Arī sejā arī, kur rakstīts, ka ir grūti. Tā arī ir jābūt. Tas jādara no visa spēka. Jā, tu sanāk taisījām uz priekšu līdz pleciem, tad uz sāniem, tad uz priekšu līdz augšai un arī sāniem uz augšai.
faktiski viens kvadrāts. Šo es sauc par krūmgriezi. Jā, te 8 uz leju, 8 uz augšu. Un to kustību var darīt, sāku ar mazu. Ar mazu, jā, kur es stājas ar mazu. To plašumu un pēc tam pielikt. Un temps jau nemainās mūzikas, jā, un sanāk, ka tev tā kā kāpina to kustību, te jau visam plaši. Jā, šis tāda dinamiskāka kustība, jo tā pirmā bija tāda mierīga. Šeit jau kārtīgi var izvēzēties. Un kamēr velk roku muskuļus. Jā, šis atkal ir tāds. Šeit es apļoju uz priekšu. Varētu arī neapļot, tikai taisīt uz augšu uz leju. Nav viss šīs spēka kustības jāliek kopā, var iedot tikai vienu, piemēram, to grūmgriezi, vai varbūt tikai šo. Bet, ja reiz ir hardcore treniņu stunda, tad liekam vairākas kustības. Tā, kad spēks ir iedots rokām, varbūt paņemts, tad var iedot kaut ko plastiskāku. Šī ļoti vienkārša kustība, bet diezgan ļoti attīsta plastiskumu. Arī šo kustību var attīstīt, jau kā kreiso roku es netur sānos, bet var vaļā. Būtu svarīgi to roku nepacelt augstāk par plecu. Un, protams, visu to pašu ar otru roku. Arī galvu. Te strādā uz priekšu un uz sānu. Un pieliekam klāt arī rokas. Arī kājas strādā, it kā sākām ar augšu, bet kustībā tiek pielikts arī. Jau kājas ir gan izvērsums, gan iesēdieni. Jā, un vēl viena tāda kustība šeit arī sāna sanāk pastiept. Šo te es pats izdomāju. Un arī te ar galvu strādājam. Tādā veidā pamazām tiek iesildīts viss ķermenis un dejotājs jau saprot, ka viņš tiešām ir ieradies uz deju mēģinājumā un jānoliek tā visa ikdienas nasta malā. Arī šādi var stiept sānu. Te būtu svarīgi izvērst abas pēdas. Ja to tagad kreiso pēdu var labi redzēt, vai viņi skatās uz grieztē vai nē, tad labā nav skatiena, un tad sanāk, ka viņi arī ir jāizvērš. To tad jāsaka skolotājiem. Te ir svarīgi, kad ir rokas augšā 3. pozīcijā, ka tās arī saglabā taisnu muguru. Pēkšņi rokas nenokrīt lejā vai pleci nenoiet uz leju nenoslīd. Un kājas ir 2. izvērstajā un ceļi taisni. Bet dejotājiem grūti novērtēt savu stāju, jo sevi neredz. Te ir darbs skolotājiem. Šajā kustībā ir svarīgi ar galvu skatīties uz augšēju plaukstu. Pilnīgi līdz augšai. Un plecs turēt vienā līnijā ar rokām. Tad uz to jātiecas. Un no sāku var sākt mierīgāk un tad to tempu kāpināt un taisīt uz katru. Te jau mēs kājas jau stiepjam. Arī muguri pastiepjās. Un ir ērti rokas likt caur vidu. Te es paceļu papēžus, es plaukstām nevar redzēt. Es vēl tā kā pastiepju. Te var viegli ar pirkstiem pabraukt priekš uz apakaļ, bet tā doma, ka pēdas mums paralēli, vairs nav izvērstas. Mēs šūpojamies uz priekš uz apakaļ. Un šeit tā kā uz sāniem. Man šī kustība atgādina koku vējā. Tā var jogot, no kuras puses te vējš pūš, jo katram jau, kur mēģinājumi notiek, ir kaut kāda lokācija. Jūrmalā mums bija Kaugura un bija Rīga, jā, un tad no Kauguriem un tad no Rīgas, jā, bet citur uz kādas citas vietas.
Jā, un tad pēdas var arī tā kā caur 6. Faktiski tā ir 4. pozīcija, bet neizvērsta. Un šeit spēlējoties ar ritmisko zīmējumu, jā, var dažādas kombinācijas iedot, kas pastiep ahilu un darbina potīti. Un te var arī darīt tā, ka nevis tikai, 8 ir paceļam papēdi, 1, 2, 3, 4 un tā uz priekšu, bet, kad, piemēram, 4 tu cilini vai 6 un tad to pēdējo izgaidi. Tādā veidā tā kā lietas domāt ar mūziku. Un 1, un 2, un 3, un 4, un 1, un 2, un 3, un 4. Jā, un to visu var atkārtot. Bet mierīgi to var darīt arī līdz 6, tad tikai izgaidīt 2. Ja nav obligāti jādod par 4. Demonstrējot tagad strādu ar sānu un arī dejotājiem bieži, bet izpildu to kustību pret skolotāju vai spoguļiem. Dejotājiem nav jāsagriež uz sāniem, droši ir skatīties uz priekšu. Vienkārši šādi vieglāk redzams, kas tieši notiek ar pēdām, ja no sāna. Jā, un tad var liekties uz priekšu, tie liecieni uz priekšu ir dažādi, var ar rokām apņemt, atlaust to pēdu. Tādā veidā, bet var arī šādi, ka rokas uz aizmuguri, tās rokas ir noteikti, kas var pārlaist krietni tālāk. Jā. Katram ir savu tā elastību. Visu to pašu ar kreiso kāju, skolotājiem tikai jāatcerās secību, lai nejūg. Vai arī jāsaka dejotājiem, tad visu to pašu ar kreiso, tā lai paši tur cīnās. Var arī tā darīt, bet tur neguļ. Bet vismaz zināt vajadzētu, kas pēc kam seko. Jā, šeit attīsta to pēdas pacēlumu. Tas ir svarīgs, vispār iesildoties, protams, un arī, lai varētu nostiept pēdu tā labi. Te gan jāstās arī, ja mēs ne par koncertiem, par skatēm, lai būtu tie apagi tādi, kuros to KRL arī var nostiept. Manā pieredzē, kad ir tādi tik cieti zābaki, tad nostiepjot pēdu zābakā, tas papēdis atlic nost, un viņš neizskatās stiepts. Tad nemaz žūrī, vai skatītājs nemaz neredz to darbu, kas varbūt ir ieguldīts treniņu stundās. Jo treniņos apavi jau arī, neuzskatu, ka ir labs stils treniņos dejot ar skatuves apaviem. Protams, es te nerunāju par skatuves mēģinājumiem, vai varbūt pēdējo mēģinājumu pirms koncerta, tad tur var. Principā ir jādejo ērtos apavos. Man tās ir tādas ādas deju čības, dejotāji mierīgi var vilkt češkas. Vēl var izmantot deju botas. Ar nekāda vaina, vienīgi deju botās īsti nejūt to pēdu tik labi. Puiši varētu vilkt, piemēram, deju botas, meitām atkal češkas. Jā, un tā, kad ir veikti dažādi vingrinājumi, lai kaut cik ķermenis pamostos, tad jau var dot tālāk klasikas elementus, sākam ar plijē kombināciju. Un te arī var būt dažādas tās kombinācijas, kā jau parasti tas ir. Šeit sākam ar vairāk ar 8 demi plijē. Un tur liekam klāt grandu. Un arī ar rokām var variēt. Te es rokas nolaidu lejā. Pirmo pozīciju te tagad augšā 3. Un tad 3. reizē es laišu jau pilnu loku caur no lejas uz augšu, un te no augšas uz leju. Tad nav viens un tas pats.
šeit ceļoties augšā mums ir jāceļās ar rokām uz augšu. Man īsti nepatīk, ja ir tā, kad rokas paliek lejā un tad celies augšā un rokas šeit viņas paliek piemēram uz pirmo pozīciju un tad tikai prasās tās rokas arī celt augšā, lai ir lāpstiņas savāks, lai mugura taisna. Un kombināciju dodam tā, lai tas, kas bija pirmajā, ir arī otrajā. Jā, pamainīsies tā stiepšanās daļa, nebūs jāliecas uz priekšu, bet te jau būs uz sāniem, bet saglabājas tā struktūra, tas rāmis. Temps arī ļoti svarīgs ir. Ja sanāk par lēnu, dejotāji tur mieg ciet, ja par ātru, tad arī nav labi. Jo, lai tas leciens attīstītos, tas demi-plie ir jāuzstājas tā līdz tik zemu, līdz tev vēl papeļi turās pie zemes. Un viņš jādara ar spēku. Ja ātri tas noriek, tad tā spēka tur nesanāk, tikai tur knipsē visu laiku. Jā, un arī kur uz sāniem taisot, ar skatu pavada plaukstu, tad var nolaist atspēram lejā uz pirkstu galu. Un bija pirmajā pozīcijā kombinācija, otrajā. Pēc tam var aiziet uz 4. un tad uz 5. Bet var uzreiz uz 5. taisīt, 4. izlaist. Jo šis jau attīst to izvērsumu, liek strādāt izvērsumu. Arī katram dejotājam, arī skolotājiem ir savs izvērsums, ko viņš var nodrošināt. Svarīgi ir darīt tik, cik tu vari. Un kad tu jūti, ka vairāk nevari. Jo tā jau mums dejās pa 5. pozīciju nav kustība. Nu jā. Nu jā, un tad liekšanās ir izpildīt taisnos ceļos, var arī braukt dziļā izklupienā. Ja mēs runājam par liekšanos, kas tiek attīstīta no 5. vai 4. pozīcijas. Un uz priekšu arī. Caur rondu pāriem apakaļ uz 5. kreiso kāju. Un te arī skats ir plaukstā, un tad pāri plaukstai, lai tavs acis redz. Tupjoties uz leju, jāmēģina maksimāli izvērst ceļus. Jā, un atkal ceļoties augšā, pa priekšu papēžu pie grīdas, sakārtojam to 5. pozīciju un tad tikai iztaisnojam ceļus. Un jātur, protams, muguri īpaši rokas 3. pozīcijā, viņam tendence slīdēt uz priekšu tām rokām. Nu jā, un te jāmēģina noturēt aizkurjo kāju tiešām uz pirkstu galiņu. Un tad ceļamies ar rokām pa priekšu. Un tad var skatu uz sānu paņemt. Un pabeidzam. Tālāk ir tandu žetēm pikē. Kombinācija 1, 2, 3. 1, 2, 3. Un 1, 2, 3. Un 1, un 2. Un 1, 2, 3. Un 1, 2, 3. Jā, tā tas kā skaita. Šai sanāk tā kombinācijas 1, 2 un 4. daļa principā ir vienādas. Jautājums tikai no kuras puses sāk, no priekšas vai no aizmugures. Bet 3. ir tāda ātrāka daļa. Nozīmē, ka veidojas tāds kā ritms. Protams, temps te ir, katoņiem citam tas būs ātrs, citam netika ātrs. Bet, ja dejotāji nav
strādājuši ar šo vai mazi strādājuši ar šiem tandu, tad labāk lēnām, bet precīzāk un tad tempu kāpināt ar laiku. Otrs variants iesāk lēnām un pēc tam kāpināt uzreiz to tempu, tā kā, lai vismaz tie, kas ir jau spējīgi dejotāji, arī viņiem ir kāds izaicinājums. Jo, ja tu visu laiku tikai strādā ar lietas tādas kustības, ko var kaut cik izdarīt tie švakākie dejotāji, labākajiem paliek garlaicīgi. Var sākties kāda rūkšana. Un, tā sabalansēšana sarežģītībai un grūtībai, tā ir tāda māka. Un tā tad par to kustību runājot, ja mēs sākām ar tandu, tad tālāk attīstam jau ar žetē, tā kustība uz sāniem jau ir pikē. Ja mēs izmantojam vienu rāmi un attīstam. Nozīmē, ka mazāk laika pasniedzējiem jāvelk to skaidrot. Vienkārši ar katru nākamo, ko viņš liek klāt, ko attīst, viņš vienreiz uztaisa, un dejotāji uzreiz taisa līdzi, un viss ir skaidrs. Rondi. Es pats diezgan grēkoju ar tiem rondiem, diezgan maz uzdodu, bet dejās bieži. Īpaši rāgrupai diezgan bieži jāizpilda rondi. Eglim diezgan daudz rondi. Un dejās. Dažreiz ir jaunie choreogrāfi, viņas liek. Un, rondi ir tā, kamēr pa grīdu vēl kaut cik, kā jāsāk pacelt, tā kāja tā, ja nav stangas pie kā pieturēties, tad tur sākās planēšana, jo nereti īpaši jauniešiem, ko es novērēju, diezgan grūti noturēt līdzsvaru. Kur vēl tur domāt par izvērsumiem un pēdas tiepšanām. Tā kā tas ir tīri treniņa jautājums. Sākam, protams, ar sagatavošanos, ir represionu. Un tad caur aizmuguri taisam uz priekšu. Tātad virzot kājas priekšu, caur pirmā pozīcija ir papēdis jāvirz pirmais un uz aizmuguri kā pirkstu gals, lai viņš tajā vietā, kur papēdis satiekās savām kājām, tur būtu pirmā pozīcija. Uz to būtu jātiecās. Pasēd departē, sākam pa grīdu un pēc tam jau ar metieniņu. Te var droši jālaisties līdz lejai un atkal atliekties. Sanāk, kad tur, kur bija kombinācija ar pietupieniem, tur mēs liecāmies priekš taisniem ceļiem, tad šeit pie rondiem, tur te var aiziet izklupienā. Te frapē. Šī ir tiešām grūta, ļoti grūta kustība. Te vairāki knifi, šajā variantā tuvinot kāju pie pamatkājas, tā tiek pēdā atlausta. Frapē var taisīt, protams, ar nostiepu kāju, tas varētu būt vieglāk, vismaz par to te nav jādomā. Notis ir mūzikā, un 1, un 2, un 1, un 2, un 1, un 2, un 1, un 2. Ļoti asai viņai jābūt, bet tā kāja principā jāuzturas ir nostieptā stāvoklī un tā pārēja ļoti ātri dinamiski. Tik un mainam. Daži jau šīs dejotājiem nepārāk, bet ļoti vērtīgs, turēt kāju taisnu. Priekšā, uz sāniem, uz aizmuguri, tad saliekt celi, vēl augstāk pacelt. Šīs tiešām ir grūts, ļoti grūts. Ja ir stanga, tad vismaz var domāt ne tik daudz par līdzsvaru noturēšanu, bet par to kāju. Un te droši var pienākt pasniedzējs un to kāju piepacelt kādam dejotājam. Īpaši meitenei tik viegli ceļās, vienkārši vajadzīgs muskuļu spēks, lai viņu noturētu.
Jā, citam atkal vienkārši nevar augstāk pacelt, jo nav izstieptas saites, ja, nav tā elastība. Nu, šis ļoti vērtīgs vingrinājums, jā. Nu jā, un tad sākt var caur iesēdienu. Līdzīgi kā, piemēram, fondue, var caur iesēdienu sākt. Un, nu jā, un tad tik jātur mūzika lēna, mierīga, un tad tur kāds 8 var turēt priekšā uz sāniem uz aizmuguri, un tad vēl iesēdienu uztaisīt to, kā ir jāapceļ vēl augstāk, jātapēt pie lauciņas. Un visu to pašu uz aizmuguri. Jā, ļoti attīsta tos augšējos muskuļus. Sanāk ir ceļa kāja, kvadriceps šķiet. Nu, un tad ir lielie metieni. Tā, kad mēs taisījām tandu un žetē kustību, tad sanāk, ka tās kustības rāmis ir saglabāts šeit uz grandiem. Jā, tie uz sāniem tie ir pikē, bet arī diezgan grūtas kustības. Īpaši tas pikē, jo tur ir ātrāks temps un tā kā ir jānoliek. Nevar viņu triekt pret papēdi vai pret grīdi, tev viņa ar pirkstu galu ar tīri sakust to kvadricepsu spēku. Nu, un tā, kad ir viss tas klasikas astoņnieks vai vismaz daļa no tā ir izciesta, tad priekām var iedot lecienus. Un sākam diagonāls. Sākam ar šenē, tas kājas cieši jātur kopā un daudz jāgriežās. Gan pa kreisi, gan pa labi, sākam pa labi vienmēr. Bet jo ciešāk tās kājas var, jo labāk. Bet dētājiem bieži patīk liels soļus, ja tad ātrāk tiek tā kā mērnieks uz priekšu to lielo rīksti. Jā, nu šis jau ir sarežģītākas. Jā. 1 un 1, 2, 3, 1 un 1, 2, 3, 1 un 1, 2, 3, 1 un 1, 2, 3. Jā, un te ar roku jāpalīdz. Un neticami, bet izgriezt pēc tam 2 ir vieglāk. Jā, 1 sāni, 1 un 1, 2, 3, 4. Nu, te ir labi roku pieslēgt. Jā, nu te ir bišķi jāpadomā, augšā ir šenē. Un tad ir otrā pozīcija, un rokām ir otrādāk. Kad kājas sestajā rokas vaļā, kājas otrajā, un tad rokas ieliek sānos. Jā, tas tā kā jau tur būtu galvu dejotājiem, jo var darīt ir otrādāk. Nu, un pēc tam visu pēc kārtas. Te nekāda rundi nav jātaisa, vienkārši mēs ejam pa 6. un pa 2. iesēdienu. Nu jā, nu šis jau tāds sarežģītāks, no 4. ir plus 1 un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, atkal lejā un 1, 2, 3, 4. Nu, šis ir tāds, jā, ka tā labākā jānoliek uz kūdī, jāpaceļ. Tāds viltīgs solis jāatzīstās 1 un piefiksē 1, piefiksē 1, piefiksē 1, piefiksē. Jā. Un te pikē. Jā, mēs tā kā uzlecam gandrīz uz tās kājas. Jā, un tad sanāk. Labo atveram vaļā, celīgi vaļā. Nu, ja tā kā pie tautiskākām kustībām, nedaudz mazliet tās klasikas,
Nu, šo jau dejotāji zina, daudz. Un zodiņš turam, nelaižam zodu uz leju un cilinam kājas. Nu, tas pats griezienā. Jā, čekojam lāpstiņas, lai neiet uz priekšu. Te arī rokām svarīgi nelaist par augstu, pa zemu. Parasti pa augstu tās rokas aiziet. Nu jā, un palieciens un tāds bišķi ekscentrs jauc līdzsvaru, ja paceļ augšā vienu tikai roku. Viens, divi, trīs, viens, divi, trīs, viens, divi, trīs, viens, divi, trīs. Ielcam sestajā un tad divi skrējienu kājas metot atpakaļ. Svarīgi sesto turēt. Kombinācija. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, amurītis, ieliec, skrien, ieliec, skrien, 1, 2, 3, 4, ieliec, skrien, ieliec, skrien. Nu, tā ir sarežģīta kombinācija. Jā, puišiem galvu neliekam, liek pa labi kreis, bet meitenēm diezgan rotaļīgs viņš nāk. 1, 2, 3, 4, amorītis, skrien. Un ar griezienu. Griežoties gan aiz galvu, vairs pa labi pa kreis neliecam šādi. Ņemam punktu. Nu jā, kombinācija 2, 3 soļi, pikē ar lecienu, 3 solis un teciņš, jā, 18. 5 sastāvdaļās pusītē griežamies. Un te ir tā, ka jāuzsit, tāds akcentēts tas piesitiens, bet arī jālec ir uz augšu. Nu jā, nu tā var pusotru arī apgriezt riņķi ar šo soli. Tas ļoti sulīgs solītis. Nu jā, un mācot apgūt kabriolē, ja balodīt, likt tikai uz vienas kājas, jā. Nu, un tad jau krustojot kājas, jau var likt uz sāniem. Jā, nu te jāstiep pēda, tas leciena augstums nav izšķirošs, svarīgi precīzi to izdarīt. Lai tās kājas būtu nostieptas un smūgs kā kursi. Pāderbāski jāgrūts solis, ir augsti jālec, jāizvērš pēdas. Bet te var dabūt tādu lidojumu sajūtu, kā reti kurā solī. Kombinācija 2. Pāderbāski, kabrielas, pārleciens. Jā, vaļā rokas, ciet. Kabrielas, pārleciens un atkal vaļā. Ciet. Nu jā, nu tā saucamā pankūtas ir bliņčiki. Te ir svarīgi no iesēdiena augšā dabūt kājas piektajā. Jā, nu, tas ir no mugurdaņša tā kombinācija. 2 solī uz sānu skatāmies, bet iztaisnojamies lecienā un tad viņš. Jā, šis ir tāds 2 solis pierājot. Mugurēju nedot apakšējo kāju klāt pie dibena. Nu, šis ir pilnīgs hauss, tāds kalna kazas solis, bet dažreiz var iedot priekam. Nu jā, nu šis ir gan meitām, gan puišiem noderīgs. 2 galopi un tad asamblē. Nu, uz beigām jādod aši griezieni, tad lecieni bijuši. Šeit nu galīgi nav temps. Nu, te jau temps. Ja kombinācija kā vienkārši, 2 paliecieni un polka, griezienā jau tas ir kaut kas. Nu, un jā, un tad ir metieni.
parasti man patīk, kad ir kaut kāda dramatiska mūzika. Tas lielās kājas, bet tik labi viņas izmesti, kad ir bijis viss tā treniņa stunda. Un lecieni 1 un 2 un 1, 2, 3, 4. 1 un 1, 2. Solis, lec, lec, lec. Un pēc tam saaicinām visu sakal šahā un iedodam kaut ko uz vietas. Nu, ar šādu iesēdienu to kāju nostiept. Un 1, un 2, un 3, un 4, un 1, un 2, un 3, un 4, un. Nu jā, un tad es nezinu, kas tas ir spānis vai kas, bet nu tādi sinkopēts arī Jānam Egļo ļoti patīk. Sinkopētā ritma, tas ir tāpat prūšu zeme. Var tādu arī iedot. 1 un 2 un 1 un 2 un 1, 2, 3. 1 un 2 un 1 un 2 un 1 un 2 un varam pom, pom. Jā, nu, tas nozīmē, ka var to piestējumu kustību arī attīstīt. Tāpat arī labi iedoti griezienus. Jā, no jautrajām dzirnavām tur bija tādi straujā griezieni. Un, kad tas ir iedots, nu, tad varam pārēt uz stiepšanos. Arī šo var mierīgi izpildīt pret spoguli vai pasniedzēju. Nav obligāti tur ar sānu, bet nu, es rādu ar sānu, lai kaut ko redzu. Un jā, nu, izklipiens tas parasti diezgan grūti, bet pēc labas treniņa stundas arī ļoti labi sanāk, diezgan dziļi tie izklipieni. Jā, tā kā lejam zelkoņiem, kurš jau nu var, kurš tāds nevar. Turam aizgurjo kāju celī taisnu. Tad liekam šādi. Jā, mēģinām, cik var izvērst celī to pēdu. Celī pēdu, jā, nu. Labo kāju, tā kā cik var uz sānus tā guļus likt. Jā, un šeit vienkārši ļaujam šito ilgāku par visu kvadrātu, lai viņi guļ. Jau kaut kādā brīdī sāk labi tur vilkt kāju. Un šeit arī ar elkonu to aizgurjo kāju aizkabināt, kas var. Un nobraukt pat ar gurniem uz leju līdz grīdai. Nu jā, tad taisam sāniski. Te ir svarīgi labo celi turēt izvērst, tāpat kā pēda, lai pēda celi vienā vertikālē, vienā paknē. Un svarīgi, jā, kas var, tad var nosēsties līdz pat pilnīgi lejai. Tagad aiziet kreisā puse. Svētīgs arī šis atlieciens, arī tā mugura tiek pieslēgta. Un te mums ir cēlis blakus pie pleca, kājas cēlis. Te būtu jābrauc vēl zemāk, turam aizmugurējās kājas, labās kājas cēl taisni. Te paturam muguras pretī, var pat plaukts, nu, rokas atvērt tā kā uz otro pozīciju, bet nu plaukts uz leju. Paturēt tā līdzsvaru un tad atkal uz priekšu. Un šitam atkal ļauties skaistai mūzikai. Spēlē pianists un mierīgs vīsti. Piera grīdā, plaukts uz priekšu. Sāk tā labi stiepties tur, kāja tur pie divena.
Nu jā, tā kā velkam klāt. Liekam kvadriceps. Tā ir svarīgi nesajaukt, kura pusi, kuru kādu mēs iesēžamies. Kad iesēja, ka sajaukt dažam labam. Un jā, un te var sēsties līdz pat lejai, bet svarīgi turēt papēdi uz grīdu, lai ap papēžas laikam uz grīdas. Un tad, kad ir stiepšanās notikusi, tad ļoti iesaku rulēšanos, masāžu rulli, jo tā bioloģija tur ir tāda, ka pie slodes muskuļi sarājās, sanāk uz tām vietām, kur saiti piestiprinās piemēram ceļu locītā, vai tur tiek izdarīts lielāks spiediens, tāpēc ir svarīgi tos muskuļus izurlēt, lai viņi atkal pastiepjas. Un tad uz tām saitēm būs mazāka slodze, un tad tev nesāpēs celis, piemēram. Man pašam tā bija, kad sāpēja celis un nevarēja pat īsti padejot. Tad fizioterapeits parādīja šos vingrinājumus, un tā es arī iesaku dejotājiem, jo viņi reāli palīdz. Un rullē tātad kvadriceps un priekšu. Jā, 3 līmeņos augšā pie gurna, pa vidu un tad tuvāk pie ceļa un tad uz sānu. Jā, tur, kur ir mazāk, tā teikt, gaļas muskuļi, tur ir sāpīgāk, jo tur pret kaulu spiežās. Jā, bet pieroda laiku, nav nekāda vaina. Šitas arī ir sāpīgi, bet pēc tam ir labi. Apakšu, protams, izrulējam. Jā, es esmu pielicis komentāru, ka jāstais uz abām pusēm un neaizmirstam arī ar labo, lai ar abām kājām stāsīts. Pašās beigās taisam liekšanos, un to taisam vienalga, cik garu treniņu stundu, vienmēr pabeidzam ar liekšanos un beigās ar atadīšanos. Nu, lai ir kaut kāda kārtība. Te liecamies uz nostiepto pēdu pirmajā reizē, pēc tā pietupiena. Nu, un rons, jā, tas ir labs, kad ar pilnīgi visu vēlreiz pastiept, jā, gurni, mugura, priekšu. Liela amplitūda. Un tad mēs atvadamies.